Latvija nolēmusi iesaistīties Ukrainas, jo īpaši Černihivas apgabala rekonstrukcijā, atvēlot tam no valsts budžeta 5 miljonus eiro. No tiem 2 miljoni, lai uz Ukrainu sūtītu Latvijas uzņēmēju saražotas preces. Šovasar notikušajā pretendentu atlasē par rotaļlaukumu piegādātāju Černihivai izvēlēts Sija Jūrmalas meža pārki. Šis uzņēmums ir cieši saistīts ar tobrīd ekonomikas ministrijas parlamentārā sekretāra amatā esošā Andra Čūdas ģimeni. Jā, bet es neesmu piedalījies nevienā sarunā šo te, kas ir jāiepērk, un es neesmu piedalījies tajā procesā, jo tas neietilp manu darbu pienākumus. Es Andrim saku, nu kas tur būs tur ar to iepirkumu? Nu, protams, nu, šis brālis taču. Viņš saka, nezvani man, es par to neko nezinu. Bet te viss stāsts. Jūrmalas meža parku īpašnieks ir politiķa Andra Čūdas tēvs Aleksandrs, bet prokurists brālis Mārtiņš. Līdz nonākšanai parlamentārā sekretāra amatā ekonomikas ministrijā pērnvasar uzņēmumu vadīja Andris Čūda. Viņš noliedz, ka jebkādā veidā būtu veicinājis firmas piesaisti ministrijas pasūtījumam. Abēdināt. Es pat nezināju, ka tas ir izsludināts un... Un tad, kad pēc tam, kad viss jau bija noslēdzies, es atļāvos tomēr pajautāt, kā tad notikās pieteikšanās. Un tad, kā izrādījās, ekonomikas ministrija bija jautājusi Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamerai uzņēmējus. Un attiecīgs cilvēks ir sazinājies ar projektu vadītāju mūsu uzņēmumā, nu, mūsu manā ģimenes uzņēmumā, kā jūs minējāt. Un tālāk tas process nociesa. Pretendentu atlase notika lielā steigā. Maija sākumā Černihiva bija atsūtījusi Latvijai sarakstu, kas noderētu bērnu dārziem. Koka krēsliņi, gultas, skapīši arī gultasveļa, mīksti moduļu konstruktori un rotaļlaukumi. Ekonomikas ministrija lūgusi talkā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameru, lai noskaidrotu, ko noprasītā Latvijas uzņēmēji var saražot un piegādāt. Tā apzināja uzņēmējus, izmantojot biedru datu bāzi un pieaicinot mēbeļu ražotāju asociāciju. Arī Jūrmalas meža parku prokurists uzsver, ka nevis no brāļa, bet tieši no asociācijas atsūtītās vēstules uzzinājis par ekonomikas ministrijas aptauju. Tātad man no trešās puses, no mēbeļu ražotāju asociācijas, atnāk, kad ekonomikas ministrija sludinās iepirkumu. Es, protams, zvanu brālim un prasu. Nu, jūs tur kaut kādus iepirkumus sludiniet un ko? Viņš tāds, es neko nezinu. Nu, viņš tiešām nav kursā. Un es tāds, nu kā, nu, vai tad tu nezini, kas tajā ministrijā notiekās? Viņš tāds, nu, katrs atbild par savām jomām. Man par to, ko ministrija kādas tur aptaujas sludina, nav ne mazākās informācijas. Es tāds, ok, tad man ir jāuzzina no kaut kādas mēbeļa asociācijas, kad jums ir iepirkums. Labi, ok. Asociācijas e-pastā bijis lūgums apliecināt, vai firma ražo kaut ko no Ukrainas puses prasītā, vai un kādā skaitā preces jau varētu būt gatavas noliktavās, cik ilgā laikā var saražot prasīto un cik tas varētu maksāt. Jau nākamajā dienā sagatavots piedāvājums ekonomikas ministrijai un Jūrmalas meža parku projektu vadītāju uzaicināt arī tikties ar ministrijas valsts sekretāru, stāsta Čūda. Aprunāties, kas mums tur ir? Tad viņai bija uzdevums sarēķināt transportu, aptuvenās izmaksas. Pēc tam viņi izstrādāja paši tehnisko specifikāciju, izejot no selekcijas, nu, kuru mēs piedāvājam. 23. maijā ekonomikas ministrijas vadība kopā ar uzņēmēju organizācijām apmeklēja Černihivu, kur vēlreiz pārunātas iespējas palīdzēt. Visbeidzot, 4. jūlijā valdība apstiprināja ekonomikas ministrijas ziņojumu par plānoto palīdzību Ukrainai. Tas ietveros Latvijā par aptuveni 1 miljonu eiro atjaunotu dzīvojamo fondu, piegādājot 12 moduļu mājas, aprīkotu bērnu dārzu ar mēbelēm 206 tūkstoši eiro vērtībā, kā arī rotaļlaukumus par tādu pašu summu, iegādes veids, sarunu procedūra, kas notika jūlijā. Ja uz abām pārējām pozīcijām bija aicināti 12 un 3 pretendenti, tad par rotaļlaukumiem tikai Jūrmalas meža parki. Bet jūs skatījumā tas neizskatās slikti, ka ir konkurs, kurā ir viens pretendents, un tas ir saistīts ar ministrijas vadību? Nē, nu, emocionāli ieraugot tādu rezultātu, tas nav, nu, varētu teikt, tas nav
pārsteigums, ka kādam tas izskatās slikti, jo es būtu, protams, priecīgi, ja būtu 3 vai 5 pretendenti, bet ja ir bijis viens, tad ir bijis viens. Nu, noteikti es to nevarēju ietekmēt nekādā veidā. Steiga procedūrā pamatota ar to, ka nav paredzams kādu palīdzību, kā īpaši neatliekamu prasīs Černihivas apgabals, kā arī ar to, lai preces piegādātu iespējami ātrāk. Procedūras ziņojumā norādīts, ka Jūrmalas meža parki vienīgi aizpildījuši ministrijas mājaslapā publicēto aptaujas anketu. Ar šo firmu noslēgts līgums 206 tūkstoši eiro vērtībā, piegāde plānota šomēnes. Valdībā skatītos ziņojumus par palīdzību Ukrainai nesaskaņoja biedrība Latvijas platforma attīstības sadarbībai. Tā iebilda gan pret izvēlēto palīdzības sniegšanas veidu kopumā, norādot, ka labā prakse būtu pēc iespējas vairāk resursu novirzīt saņēmēju valstī, nevis atbalstīt donorvalsts uzņēmējus un vēl tērēt naudu transportam, gan arī pret uzņēmumu atlases procedūru. Tās summas bija tik lielas, ka mums šķita būtiski piemērot arī kādas atklātības procedūras. Nu, protams, iepirkums būtu ideāli, kā jau tas, jo tas, kas ir jāsaprot laikam, ka mēs šobrīd nedzēšam tik lielu ugunsgrēku, un mūsu tas palīdzības apjoms nav tik liels, lai mēs nevarētu ievērot atklātas un godīgas procedūras mūsu pusē. Līdzīgai programmai līdzekļi ieplānot arī nākamgad. Tagadējais ekonomikas ministrs Viktors Valainis uzskata, ka ir pareizi ar atbalstu Ukrainai vienlaikus var atbalstīt arī savu ekonomiku. Uzņēmēju atlase gan iespējams notikšot citādi. Galvenais, lai tas ir vietējais uzņēmējs, lai mēs atbalstot Ukrainu, atbalstītu arī savu ekonomiku. Un tāds bija šīs programmas mērķis arī, un pie šī principa arī būs jāstrādā. Galvenais, lai tas ir maksimāli caurspīdīgs, lai visiem uzņēmējiem ir vienādas iespējas ņemt dalību šajā programmā.